Re! Viss ēters ir te! Un, kā jau ziņojām, vakar Stradiņas slimnīcas ārsti valsts prezidentam veica sirds vērstaļu operāciju, kurā tika novērsts infekcijas avots. Un tūlīt pēc operācijas viņa stāvoklis tika vērtēts kā stabils. Kas tas ir šobrīd? To jautāsim Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas galvenajam ārstam Arnoldam Atim Veinbergam. Labrīt! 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 Kāda tad ir pēdējā informācija par prezidenta Raimonda Vējoņa veselības stāvokli pēc vakardien veiktās operācijas? Prezidents Vējoņa kungs nakti pavadījis mierīgi, un šodien es sazinājos ar intensīvās terapijas dežūrējošo ārstu. Viņš apliecināja, ka prezidents ir pamodies, ārsts ar viņu var sarunāties un apjautāties, kā viņš jūtas. Kā viņš jūtas? Viņš ir iespējams kontakts, un viņš izstāsta, kā viņš jūtas. Tas nozīmē to, ka viņa veselības stāvoklis uzlabojas. Veinberg kungs, vai šobrīd ir iespējams pateikt, cik ilgs atvesaļošanās laiks būs nepieciešams prezidentam? To mēs nevaram prognozēt, jo mēs zinām, ka viņam ir nomainīta vārstule, un organismā joprojām ir infekcijas perēklis ir novērsts, bet infekcija ir skārusi visu organismu. Un tas ir tālāk atkarīgs no prezidenta organismu, kā viņš varēs tikt galā ar šo infekciju. Bet pēc jūsu teiktā mēs saprotam, ka uz drīzu tādu prezidenta izrakstīšanos no slimnīcas, es saprotu, mēs nevaram cerēt šobrīd. Diemžēl prezidentam būs jāpavada vispirms, viņš pavadīs kādu laiku intensīvās terapijas nodaļā, pēc tam viņš tiks pārvests uz ķirurģijas nodaļu, kur viņš turpinās ārstēties. Un pēc izrakstīšanās no slimnīcas vēl būs nepieciešams rehabilitācijas periods. Tā kā prognozēt, cik ilgu laiku prezidents nevarēs pildīt savus tiešos pienākumus, mēs nevaram. Vai prezidents sarunā ar mediķiem šorīt ir arī atklājis, kā viņš pats personīgi jūtas? Vai tas ir zināms? Pats viņš jūtas apmierinoši, atbilstoši pēcoperācijas periodam. Veinberg kungs, mēs jums sakam lielu paldies par šo informāciju, un, protams, mēs visi turam īkšķus arī par prezidenta veselību. Un paldies visiem mediķiem, kur rūpējas par prezidenta veselību.